Es atceros šo vārdu ierakstītu grāmatiņā, kuru mums māsām bērnībā priekšā lasīja vecmāmiņa. Māra Kažociņa. Vārds man mīļas grāmatiņas pirmajā lapas pusē. Šī grāmatiņa vēl joprojām ir pie manis. Mūsu vectēvs, diriģents Teodors Kalniņš, pagājušā gadsimta 30. Gados bija kormeisters operā, kur dziedāja Māras Kažociņas tēvs Edvards Kažociņš. Mūsu mājās Kažociņa vārds tika minēts, bet nekādu konkrētu atmiņu man nav. Es gribu uzzināt ko vairāk par Māru Kažociņu gleznotāju. Ceļš. Apstādināta mirkļa sajūta. Arī citu mākslinieku darbos ir nosacītais dabas tēls, bet Māras Kažociņas darbos ir ievirze, kas pārsteidz vēl šodien. Filozofiski eksistenciāla apcere par cilvēku un tā dabu. Tajā nav nekā kliedzoša, nekā agresīva. Tā par mākslinieci saka mākslas zinātniece Irēna Bužinska. Saruna. Nerunā cilvēki, bet klusums starp tiem. Arī vientulības noskaņa. Cilvēki, kuri nesarunājas gleznā, kas saucas saruna. Pie Māras Kažociņas gleznām gribas pakavēties un skatīties, bet ne jau tāpēc, lai mēģinātu saprast, ko māksliniece ir gribējusi teikt, bet mierīgi skatīties, kamēr atveras krāsu zemteksti un gleznotā pasaule. Tulpes. Tapusi 1992. Gadā. Gadā, kad Māra Kažociņa aizgāja no dzīves, plenēra laikā Ventspilī. Vai zilā krāsa ir cerība vai nojausma par aiziešanu? Filozofisks apcerīgums, eksistenciālas pārdomas par cilvēku un tā dabu. Un apkārt pelēka padomju realitāte. Šīs gleznas ir tik scenogrāfiski. Cilvēki tajās ir kā skatuves tēli. Man kā aktrisē būtu viegli iejusties šo gleznu vidē, bet es tajās justos ļoti vientuļi, jo tas ir tāds nosacītības pilns, filozofiska pārdoma teātris, bez aktīvas darbošanās. Šajās gleznās varētu spēlēt antīko dramaturģiju. Vai arī tās izmantot kā ilustrācijas antīkajai traģēdijai. Bet kāpēc tāda vientulība? Varbūt tāpēc, ka Māra agri zaudēja māti un dzīvoja divatā ar tēvu. Tajos retajos rakstos presē, kas ir saglabājies, Māra tiek raksturota kā savrupa parādība latviešu glezniecībā. Jā, savdabīga, interesanta personība, par kuru saglabājies maz rakstisku liecību. Mārai esot paticis gleznot zvejniekus un kolhozniekus. Padomju laikā tā bija pieņemts doties pie strādniekiem un kolhozniekiem un tos gleznot. Māksla dodas pie tautas, tā to tolaik sauca. Zēģeļu Jēkabs, te tāds ir vienīgais. 1967. Gada laikrakstā Padomju jaunatne Māra Kažociņa stāsta, kā iepazinās ar savu Jēkabu.
Todien Salatgrīvā bija vētrainis laiks, meklējot aizveju iegāju kapsētā. Staigāju lasīju uzrakstus uz krustiem un kapu plāksnēm, pēkšņi izlasu zēģeļu jēkabs. Kāds viņš varēja būt? Staigādama Salatgrīvā ielūkojos vīriem sejā, bet neviens neatbilda tam priekšstatam, kādu bija iedomājusies. Tad gadījās būt piebalgā. Stāv Hemingveja sirmgalvis. Sākām sarunāties, lūdzu atļauju viņu zīmēt. Te nu viņš ir zēģeļu jēkabs. Viss dzīvīgākais. Jā, Māra gleznojot klausījās mūziku. No Baha līdz Vācu estrādei uzlika uz atskaņotāju vajadzīgo plati atbilstoši noskaņojumam. Tā ir rakstīts avīzē Padomi jaunatni 1967. Gadā. Toreiz žurnālisti viņu apciemoja darbnīcā, kura viņa dalīja, protams, ar citiem māksliniekiem. Jo pašam savā darbnīca pienācās tikai slaveniem gleznotājiem. Un Māra strādāja arī daudz savā istabā komunālajā dzīvoklī. Jā, tādi bija apstākļi. Avicennas pilsēta. Izrauties no tumšajiem mūriem. Pretī debesīm, pretī gaismai. Ainavas pavisam citādas nekā ierasts tajā laikā. Vecmeisteri bija krāsaināki, bet te filozofisks apcerīgums, sarežģītā krāsu gammā. Apcerīgi, bet ne skumji. Māra vienmēr esot piedalījusies sapulcēs, pasākumos, vienmēr visam bijusi klāt, bet nekad nav runājusi. Kuru gleznu es šodien izvēlētos? Man patīk šie krāsu toņi, to salikums. Tajos ir ilgas sapni, arī nostalģija. Jo es ilgāk skatos šai gleznā, jo man vairāk viņa ievelk. Ir dziesma. Varat raudāt, varat smiet. Man ir zirgs, kas naktī dzied. Melodijas dziesmai nav, arī vārdu dziesmai nav, arī pašas dziesmas nav, arī paša zirga nav. Tomēr dzīvē labāk iet, kam ir zirgs, kurš naktī dzied.